Re, viss ēters ir te! Saime pagājušajā ceturtdienā galīgajā lasījumā pieņēma likuma grozījumus paredzot veikt virkni pasākumus siltumapgādes un apkuras izmaksu pieauguma daļējai sekšanai mājsaimniecībām. Grozījumi energoresursu cenu ārkārtējā pieauguma samazinājuma pasākuma likumā veikti, lai mazinātu negatīvo sociāli-ekonomisko ietekmi uz iedzīvotāju ienākumiem, kas saistīti ar iepriekš nepieredzētu energoresursu strauju cenu kāpumu. Atbalsta pakotnē iekļauto pasākumu kopējā atbalsta summa pārsniegs 442 miljonus eiro. Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši finanšu ministru Jāni Reiru. Labrīt. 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 Par atbalstu paketu iedzīvotājiem gaidāmo apkurs izmaksu dēļ runājot, 442 miljoni nedaudz vairāk. Iepriekš šī summa bija noteikti kā 350, tad ir palielināta. Vai pietiekami būs? Kā jūs redzat to? Nu, varbūt neliela atkāpi. Mūsu valdība visu 4 gadus saskārās ar krīzēm, sākot no finanšu krīzes un kapitālā remonta, kā atceramies, tad Covid, tad sadārdzinājums apkuras un energo sadārdzinājums šajā ziemā, kas bija. Un praktiski mēs visus šos jautājumus esam atrisinājuši. Protams, šie atbalsta veidi ir unikāli. Nevienam pasaulē nebija tādas pieredzes šāda atbalsta sniegšanā. Un es domāju, ka mēs vēl turpināsim diskusijas un meklēsim vēl papildus iespējas atbalstīt. Piemēram, šeit nav atbalsts uzņēmējiem energo resursu sadārdzinājumam. Ja, tā tad bet man ir tam šodien, šobrīd to plāns? Man šodien tikšanās ir ar ekonomikas ministru, un mēs pārunāsim gan fiskālo ietekmi, gan iespējas veikt šādu atbalstu. Šobrīd ir aplēses par kādu? Nē, šobrīd nav aplēses, bet es jau arī gribētu pateikt to, ka mums jau tieši tāda pati situācija bija ziemā, šī gada ziemā, energoresursu sadārdzinājums, bet mēs sniedzām atbalstu, un šis atbalsts bija apmēram 240-250 miljonu eiro apmērā, un daudz sabiedrībā pat nejuta. Ja. Daudziem pat bija samazinājums energo elektrības rēķinos, siltuma apgāde arī bija augšējā robeža, kuru apmaksā virs kurs. Un patreiz mēs vienkārši turpinām to. Mums jau ir pieredze no iepriekšējās ziemas, ko vajag darīt un ko nevajadzētu darīt. Un tas dod cerību un pārliecību, ka mēs sniegsim adekvātu atbalstu. Ja? Un šajā gadījumā šie 442 miljoni, kas ir plānotie, ir adekvāts atbalsts, jo praktiski iepazīstoties, es te nevaru konkrēti par katru stāstīt, jo tiešām ir dažādi veidi. Gan tik daudz laika mūsu raidījumā diemžēl nebūs. Gan tas nav, un es varbūt arī varu neprecīzi, ko pateikt. Līdz ar to šeit ir jāsaprot lietas, ka šī ir ļoti sarežģīta programma, un ir nepieciešama arī pacietība no visu iesaistīto puses, gan no pašvaldībām, gan no politiķiem, gan no sabiedrības, jo ir iespēja iegūt informāciju gan elektroniski, gan ziņu izdevumos presē. Ja? Tā tad ir, katram ir jāskatās šis te atbalsta veids, un, protams, arī varbūt sākotnēji nebūs raiti dokumenta apstrāde, bet mēs esam paredzējuši papildus 9 miljonus eiro pašvaldībām, lai viņi spētu nodrošināt tātad vai nu papildus slodzi un cilvēki strādā pēc darba laika, pieņemot šos dokumentus vai uz laiku pieņemot darbinieks. Pašvaldības saka, ka viņas īsti netiks galā, vai šie 9 miljoni atrisinās šo situāciju, vai nav plānots kādu vienotu sistēmu varbūt izveidot, lai atbalsts nekavējas? Nav iespējams izveidot vienotu sistēmu. Šeit ir vienota sistēma, ir siltumapgādei, elektroenerģijai, jo ir rēķina un var piesaistīt, bet kā var izveidot vienotu sistēmu, kur vienam ir gāze, otram granules, trešam malka, nav iespējams šāda sistēma. Līdz ar to ir jāsadarbojās visos līmeņos, un sākotnēji pašvaldības prasīja 900 tūkstoši, kur izauga trijās nedēļās diskusiju, nedēļās par 9 miljoniem. Mēs, protams, kontrolēsim visus šos izdevumus, un es domāju, ka šeit jāņem piemērs no valsts pārvaldes, kad bija Covid, tātad gan valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, gan
valsts ieņēmumu dienests pieņēma mēnesī papildus 60-70 tūkstošu iesniegumu un nekādus ne štatu nepalielināja naudu papildus neprasīja, bet vienkārši pārplānoja savu darbu. Ir jāsaprot, kas ir prioritāte, un šī ziemas prioritāte ir praktiski pārciest šo energoresursu sadārdzinājumu, un valsts dod tam resursu un dod arī iespējas finansiāli nodarbināt. Jā, pašvaldības savienības saka, sociālai darbinieki nodarbosies, tātad, protams, šo pabalstu sadali, tā teikt, vai apstiprināšanu, iesniegumu izskatīšanu, apmēram 70% tikai aizpildīts ir štats sociālajiem dienestam pa visu Latviju, kas nozīmē vienkārši cilvēku trūkst, kas tur strādāt, atzīst, ka algas ir bijušas līdz šim nepietiekamas, ir bijušas par mazu, kāpēc arī cilvēki neiet tur strādāt, jo darbs nav vienkārši, bet tad 9 miljonu eiro ir tas, kam vismaz šo laiku. Jā, es gribētu šeit vienkārši pateikt, ka ir dažādas pašvaldības. Ir pašvaldības, kur sociālajie darbinieki nav brīvas vietas, un ir pašvaldības, kurās tiešām nav, un ir pašvaldības, kurās nezinu, nu, kādēļ citu profesiju pārstāvi saņem daudz lielākus atalgojumus nekā sociālajie darbinieki. Un patreiz man, piemēram, sestdien, svētdien tiekoties ar cilvēkiem, viņi gatavi nākt strādāt, bet, piemēram, pašvaldība pasaka, nē, mums vajag speciālo izglītību sociālam darbiniekam. Kura pašvaldība tā bija? Es tas bija Zemgalē. Ja? Tagad ir priekšvēlēšana laiks, es katrs, laikam, savu reģionu apmeklē un vienkārši iedzīvotājs sūdzās, ka pašvaldības pasaka, nē, mēs jums neņemsim, jo jums nav izglītība. Ja domājaties situācijā, kad viņi paši pasaka, ka nav, kas apstrādā rēķins, kāda ir vajadzīga izglītība, kāpēc ir vajadzīga izglītība sociālam darbiniekam, lai pieņemtu iesniegumus uz laiku pieņemtam darbā. Tas ir tehnisks darbs. Cerams, ka pašvaldības tad tiešām arī atšķiet. Nē, nu mums ir daudz jāstrādā, un tāpēc es teicu, vajadzīga iecietība un saprati no visām pusēm. Un pašvaldības ir papildus saņēmušas ieņēmumos iedzīvot ienākumu nodokļu virsplānu virs 90 miljoniem jau pārskaitīts pašvaldībām. Jā. Tas ir pietiekami. Tā ir apmēram 10% no viņu budžetiem. Minējāt, ka tiksieties ar ekonomikas ministru, runāt arī par šo atbalstu uzņēmējiem. Kādas vispār šobrīd tās mūsu iespējas vēl papildu finansējumam atbalstu veidos runājot? Nu, iepriekš esat arī izteicies, ka aizņemšanās finanšu tirgos ir sadārdzinājusies, bet ja nu būs tāda situācija, tad finanšu ministrija darīs visu un nodrošinās nepieciešamos. Un kādas ir mūsu iespējas arī aizņemties naudu? Nu, iespējas ir pateicoties šim te 10 gadu fiskālam rāmim, kur daudz saka fiskāli, kad jau nu, apnīk šis vārds, bet praktiski visas aģentūras pie visām mūsu krīzēm ir saglabājušas vai pat paaugstinājušas mūsu reitingu, un finansēšanas piesaistē svarīgākais ir kredīta aģentūru reitingi. Un nu pat viena saglabāja šajā augstajā līmenī mūsu reitingu, neskatoties uz tiem izaicinājumiem, kas ir līdz ar to līdzekļu piesaistīšana ir iespējama. Un, protams, arī budžets pildās ne tikai dēļ inflācijas, bet arī citi nodokļi pildās. Ja. Līdz ar to, nu, kā, es domāju, jūs pajautāsiet, es pieminēju vārdu inflācija, kā valdības var cīnīties ar inflāciju. Nu, vienīgais veids ir izdevuma samazinājums. Vai tā nauda, kas nāk virs plānotā ieņēmumiem, tā tad viņu nelaist ekonomikā un samazināt pieprasījumu. Tas, ko dara centrālās bankas, palielinot kredītu procentu likmi, samazina pieprasījumu. Šī gadījumā mēs saprotam šo nu, ziemu, kas nāk. Mums ir pieredze no iepriekšējās reizes, mēs zinām, kā to darīt. Un šo naudu mēs nevis turēsim, bet tiešām atdosim energoresursu sadārdzinājumam, jo liela daļa no inflācijas ir importēta inflācija caur energoresursu sadārdzinājumu. Līdz ar to arī tas avots ir jāņem vērā, tātad budžeta papildus ienākumi, kas palīdzēs finansēt šo energoresursu paketu. Jā, jūs jau pats arī pieminējāt inflāciju. Diemžēl Baltijas valsts ir rekordists šajā ziņā, pie mums ārkārtīgi strauši inflācijas pieaugums. Un tas, ko opozīcija pārmet koalīcijai, ka valdība nedara neko, lai mazinātu inflāciju. Labi, naudu nepieturam, naudu laižam atbalstos, kā jūs teicāt, bet vai šobrīd ir kādi instrumenti, ko jūs redzat, nu, kas to trako cenu kāpumu varētu tiešām arī samazināt? Cilvēkiem algas tik strauji neceļās, būsim godīgi, par siltumu būs jāmaksā daudz vairāk, ēdiens maksā daudz vairāk, smaga situācija.
te mums jāskatās ar iemesli, un Baltijas valstis bija vienas no dāsnākām tātad atbalsta sniedzējām Covid laikā. Arī mēs sniedzām ļoti dāsnu atbalstu, apmēram, mēs bijām laikam trešā no attiecībās pret IKP, trešā Eiropas Savienībā, un tas, protams, ir atstājis arī savu iespaidu uz inflāciju. Jā, bet vai tagad kaut ko mēs vispār varam darīt, vai valdība vispār? Nē, nu tā tad ir piedāvājums liet klāt degvielu ugunsgrēkā, ja? Nu, tas ir tas no fiskālā viedokļa. Jebkurš papildus finansējums ir inflācijas... Savukārt nodokļu mazināšana? Nodokļu mazināšana ir tieši tāds pats, viņš neiespaido patēriņu. Ja tā tad nu, centrālām bankām varētu teikt, ka mazināt inflāciju var ar procentu likumu samazinājumu, ja, kas ir tieši pretējais, ja, kas būtu jādara. Un, protams, te izskan ļoti daudz versijas par to, ko vajadzētu samazināt un kā vajadzētu samazināt, bet, piemēram, mums ir piemērs ar dārzeņiem, it kā Latvijā ražotiem, ja, bet mēs piemērojam gan Spānijas gurķiem, gan Holandas tomātiem vai otrādi visu šo samazināto nodokli. Nav iespējams piemērot tikai mūsu ražotajiem. Un, kas ir veikuši neatkarīgas izvērtējums, banku ekonomisti, banku vecākie ekonomisti praktiski nav tāda pozitīva atzinuma šim samazinājumam. Un arī cenās, mums neatšķirās cenas Baltijas tirgu šim produktu grupām. No Polija mums ir sāpīgais jautājums. Polija, nu, pret Poliju ir uzsākt pārkāpuma procedūra par dažu nodokļu atcelšanu, kur praktiski nav iespējams atcelt, un Polija ir vienīgā valsts, kas to ir izdarījusi. Nu, tā ir viņas izvēle. Vēl vēlamies jautāt arī par ekonomisko vidi mūsu pašu valstī. Kopumā Ernst & Young pētījumā nesen secināts, ka lielākā daļa, jeb 73% investoru, uzskata, ka Latvija kļūsi mazāk pievilcīga investīcijām valsts esošās un plānotās nodokļu politikas dēļ. Kā jūs komentētu šādas aptaujas rezultātus un par to, kas tad varētu būt tā, lai mēs tomēr veicinātu to konkrētu spēju un investīciju piesaistu mūsu nu, jā, nu, ir OECD pētījums un rankas nodokļos un Latvija ir otrā vietā. No visām 38 vai 40 attīstītām pasaules valstīm, tātad Latvija ir otrā vietā. Ar nodokļu pievilcību? Tieši tā. Tieši tā. Un... Bet iedzīvotāji skatās, ka varētu būt citādāk un investori, ne? Vai katrs spēlē nu, pēc savas metodas? Nu, jā, nu, man ir grūti atbildēt, bet nodokļi tas ir jautājums par valsts budžetu arī, par ieņēmumiem. Un ja nav ieņēmumu, tad nav iespējas sniegt atbalstu iedzīvotājiem. Ja. Bet cik veiksmīgi mēs piesaistām investīcijas šobrīd? Nu, piemēram, pēc Covid laika mums bija divi, tātad 2021. Gads bija ar visveiksmīgāko investīciju piesaist pēdējo 15 vai 20 gadu laikā, ja mēs neskaitām spekulatīvās investīcijas, kas bija 2007. 2008. Gadā, kur veidojās nekustāmā īpašuma burbulis. Ja, līdz ar to būtu tā nu, samērā nelabi teikt, plus mūsu eksporta rādītāji, mūsu ražojošie uzņēmumi praktiski, kas arī nodrošina mūsu finanšu plūsmu budžetā, lai mēs varētu sniegt šos atbalsts. Protams, mēs meklējam šos veidus, mēs kopā ar Darba devēju konfederāciju jau divus mēnešus strādājam pie plāna darba spēka nodokļu samazināšanā, kur starp citu OECD arī teikts, ka mūsu otrā vieta ir tāpēc, ka mums ir pievilcīgs darba spēka nodoklis. Nu, kā kurš to vērtē, jo OECD jau salīdzina ar citām valstīm. Ja? Un praktiski mēs ieturēsim to kursu, kuru paziņoja premjērs Kariņš 2019. Gadā apspriežot 2020. Gada budžetu, ka ja ieņēmumi darbaspēka nodokļos pieaugs straujāk nekā attīstība, tad mums ir iespēja mazināt šos darbaspēka nodokļus. Un patreizējā situācijā mēs arī vērojam un skatāmies kopā ar mūsu sociālajiem partneriem, es aizmirsu vēl Brīvo arotbiedrību savienību darba devēju konfederāciju, tātad veidu, kā samazināt šos darba spēka nodokļus, un es domāju, ka tā varētu būt ilgtermiņa programma vairākiem gadiem. Jo, uz nākamo gadu jau iespējams varētu samazināt darba spēka nodokļus? Jā, jo pārpildi ir
vairāk nekā 13%. Nu, pat, tas ir lēmums, situācija. Ko ārkārtīgi gaida uzņēmēji. Par to ir gadiem runāts. Un, kā jūs savukārt minējāt, runājot par atbalstu sistēmu, 9 miljonu eiro piešķirt pašvaldībām, lai varētu pieņemt darbā vai arī varētu maksāt vairāk sociālajiem darbiniekiem, lai pēc iespējas raitāk tomēr arī valsts atbalsta piešķiršana iedzīvotājiem norisinās. Jā, un, protams, tagad arī pagājušajā nedēļā uzsākās saruna ar mediju pārstāvjiem par to, ka mēs varētu pagarināt autoratlīdzību likumu stāšanos spēkā par vienu gadu tās normas, kurām jāstājās būt spēkā ar 23. Gadu, bet tur ir vēl darāmais darbs, jo mums ir jānošķir reālie autori no izdomātiem autoriem, un šeit ir vajadzīga sadarbība gan ar kultūras ministriju, gan ar asociācijām, kuras tiešām ir autori. Tad tas varētu tik pārcelt uz 24. Gadu? Notiek sarunas. Notiek sarunas. Sekosim līdzi un paldies šorīt.